Jā, labdien visiem! Tātad šodien mēs runājam par valsts pārbaudes darbiem bioloģijā 2025.–2026. mācību gadā, un šis seminārs tiek ierakstīts, lai jūs varētu to noskatīties arī jums ērtākā laikā. Arī šī semināra prezentācija būs pieejama. Jūs iesūtītie jautājumi, uz tiem jūs saņemsiet atbildes gan semināra laikā, gan noslēgumā. Un arī pēc semināra, ja jums būs radušies jautājumi, neskaidrības, arī varēsiet tos uzdot. Aicinājums prezentācijas laikā jautājumus varbūt piefiksēt, bet nerakstīt čatā, jo čatu un šo saziņu es neredzu. Tad mēģināsim šo diskusiju atlikt pēc prezentācijas, tad, kad būs laiks jautājumiem un atbildēm, ja tādi būs. Tad šodien sarunājamies par bioloģijas valsts pārbaudes darbiem un to vietu vispārīgajā pārbaudījumu sesijā, kad 12. klases skolēni kārto eksāmenus, kā arī optimālā mācību apguves līmeņa skolēni, kuri nolēmuši kārtot šos pārbaudījumus, varēs tad šos eksāmenus kārtot. Tad vispirms par visiem pārbaudījumiem, kas ir paredzēti tieši vispārējais vidējas izglītības posmā, atgādinājumam, tad ir obligātie eksāmeni, ko skolēniem ir jānokārto obligāti ir latviešu valodā, svešu valodā un matemātikā, vismaz optimālajā mācību satura apguves līmenī, kā arī no šī mācību gadā ir obligātie pārbaudījumi dabas zinātnēs. Tas ir dabas zinības, vismaz dabas zinības vispārīgajā mācību satura apguves līmenī, vai arī ķīmija, vai fizika, vai bioloģija, vismaz optimālajā mācību satura apguves līmenī, ar nosacījumu, ka skolēni šos eksāmenos nekārto, neizvēlās padziļinātajā apguves līmenī. Un šogad šajā mācību gadā ir nosacījums, ka vismaz viens pārbaudījums padziļinātajos kursos ir nokārtots, tad augstākajā mācību satura apguves līmenī, un tad skolēns var saņemt atestātu par vidējo izglītību. Tad secīgi par bioloģijas eksāmeniem, un kas mainās šajā mācību gadā, un kas ir tas jaunais, un ko sagaidīt tad šajā eksāmenu sesijā. Tad šajā mācību gadā mainās valsts pārbaudību darbu forma tieši optimālajā mācību satura apguves līmenī. Ja iepriekšējos gados šo pārbaudījumu skolēni veica kā monitoringa darbu, paskaidrošu, ka monitoringa darba rezultāts, tad vērtējums, neietekmē skolēnu izglītības iegūšana, līdz ar to šī forma šogad šajā mācību gadā mainās un šo eksāmenu kārto kā centralizēto eksāmenu. Līdz ar to ir noteikts minimālais procentu, minimālais vērtējums, kad darbs tiek ieskaitīts. Tam jāpievērš uzmanība. Un tad, ja mēs runājam par skolēniem, kuri šogad mācās un iespējams iepriekšējos gados 10. vai 11. klasē ir kārtojuši šos monitoringa darbus fizikā vai bioloģijā vai ķīmijā un ir saņēmuši vērtējumu, tad viņi var nekārtot centralizētos eksāmenos dabas zinātnēs. Tad vēlreiz precizēju, ka 12. klases skolēni var nekārtot šo centralizēto eksāmenu, ja pagājušajā vai aizpagājušajā mācību gadā ir nokārtots vai ir veikts monitoringa darbs. Skolēns, protams, var vēlēties kārtot augstākā mācību satura apguves līmeņa centralizēto eksāmenu bioloģijā, kā arī fizikā vai ķīmijā, bet tas nav obligāti. Tad, ja skolēni var izvēlēties pēc jūsu jautājumiem kārtot šo padziļināto apguves līmeni, bet var arī paralēli kārtot arī optimāla līmeņa
eksāmenos bioloģijā. Vai nākamajā mācību gada obligāti visiem skolēniem būs jākārto eksāmenos optimālā līmenī? Tad, ja skolēns ir kārtojis monitoringu darbu, tad eksāmenis nav jākārto. Tad vēlreiz, ja monitoringu darbs ir nokārtots, neskatoties uz vērtējumu, tad šajā gadījumā skolēnam centralizētais eksāmenis nav obligāts. Tad tāda situācija varētu būt šajā mācību gadā un iespējams nākamajā mācību gadā, ja ir skolēni, kuri kārtojuši monitoringa darbu, piemēram, 10. klasē. Šodien semināra saturs ir jums uz slaida redzams, tad mēs pārunāsim par optimālo līmeņa centralizēto eksāmenu, kā arī par augstākā līmeņa centralizēto eksāmenu, par vērtēšanas norisi un kritērijiem, kā arī pievērsīšu uzmanību, kāda ziņa būtu jānodot skolēniem, lai viņi veiksmīgi uzrakstītu šos pārbaudījumus, nepieļaut kļūdas, neprecizitātes, dēļ kurā vērtējums varētu būt samazināti. Un daži ieteikumi, kā sagatavoties valsts pārbaudes darbiem, ieteikumi būtu noderīgi gan skolotājiem, gan arī skolēniem. Sākumā tad par optimālā mācību satura apguves līmeņa centralizēto eksāmenu bioloģijā. Norises datums šajā mācību gadā ir 22. maijs. Šajā dienā skolēni kārtos arī augstākā mācību satura apguves līmeņa pārbaudes darbu. Tad 22. maijā ir pamattermiņš, kurā skolēni rakstīs 1. un 2. daļu, un ir arī nozīmēts papildtermiņš šim eksāmenam 25. jūnijas. Tāpat arī augstākajā mācību satura apguves līmenī papildtermiņš būs 25. jūnijas, bet par to vēl atkārtošu. Tad optimālais mācību satura apguves līmenis, centralizētais eksāmenis bioloģijā, norises datums 22. maijs. Pirmā daļa, tā kā tas ir bijis arī monitoringa darbā, notiks tiešsaistē. Laiks izpildē ir 40 minūtes. Pēc starpbrīža tad skolēni pildīs 2. daļu, to viņi darīs papīra, un paredzētais laiks 95 minūtes. Tad secīgi un precīzi tālāk konkrēti par uzdevumiem, uzdevumu veidiem un par eksāmena darba uzbūvi. Uzreiz gribētu piebilst, ka eksāmenis būs ļoti pat pilnīgi līdzīgs monitoringa darba uzbūvēji, tad nekas netika globāli mainīts. Skolēniem šīs formāts ir jau pazīstams vairākus gadus, tad arī centralizētais eksāmenis pēc savas uzbūves būs tieši tas pats kā monitoringa darbs. Tad pirmā daļā, kura notiek tiešsaistē, tiek pārbaudītas zināšanas un izpratnes bioloģijā. Būs 24 uzdevumi, tie atbilžu izvēles uzdevumi, kurā katram jautājumam būs piedāvātas 4 atbildes ar 1 pareizo atbildi. 2. daļu skolēni, kura tiek pārbaudas prasmes, skolēni rakstīs darba lapās, un šīs darba lapas tiks skanētas. Līdz ar to aicinājums vēlreiz pārunāt un aktualizēt skolēniem ziņu, ka jāraksta salasamā rokrakstā, protams, ar melnu vai zilu pildspalvu, tā, ka tas būs norādīts eksāmena norise. 2. daļā, tāpat kā tas ir bijis monitoringa darbos, ir sekojošie uzdevumi. Tad ir 2 īso atbilžu uzdevumi. Tad pirmais uzdevums, kuram ir 10 testa elementi, un 2. uzdevums, kuram ir 5 testa elementi, uzdevumi, kā arī 4 izvērsto atbilžu uzdevumi un 1 tā saucamais pētnieciskās prasmes pārbaudes uzdevums, jeb strukturētais uzdevums, kur skolēni apliecina savas pētnieciskās prasmes, plānot pētījumu, uzrakstīt hipotēzi, kā arī citas pētniecības prasmes, kas skolēniem tiek apgūti optimālajā apgūves līmenī. 2. daļas uzdevums skolēni var pildīt sev vērtāka secība, sākot ar to uzdevumu, kas viņam liekas vai ir pa spēkam, un uzreiz to arī var pildīt.
Ja mēs runājam par atbalstu, tad skolēniem tāpat kā arī iepriekšējos gados monitoringa darbos, tāpat kā arī augstākajā mācību satura apguves līmeņa eksāmenos, visā centralizētā eksāmena laikā skolēniem drīkst izmantot datu bukletu. Gribu akcentēt, kolēģi, jūsu uzmanību, ka datu buklets ir pilnveidots, satura papildu informāciju. Un ar datu bukletu ir ieteicams skolēnus iepazīstināt jau laikus, tad izmantot arī mācību procesā. Datu bukletu skolēni var papildināt ar saviem pierakstiem, ar saviem skaidrojumiem, ja tas ir nepieciešams, bet eksāmena laikā datu bukletu nepieciešams izdrukāt tieši no mājaslapas tieši līdz centralizētā eksāmena sākumā. Tad šīs datu buklets izmantojams bez skolēnu pierakstiem. Atkārtošu vairākas reizes, bet arī tagad pateikšu, ka datu bukleti ir pieejami jau tagad un ir kā atsevišķi faili, un tad meklējiet to pie valsts pārbaudes darbu programmām. Valsts izglītības attīstības aģentūras vietnē mājaslapā. Datu bukletām, kā jau teicu, ir papildinājumi un precizējumi. Un tieši šeit gribētu akcentēt jūsu uzmanību, ka ir nedaudz mainījusies augu sistemātikas un galveno pazīmi ierodas laika schēma. Tad ar to iespējams ir nepieciešams skolēniem pievērst uzmanību, kas ir mainījies, ar ko ir papildināts, tad augu pazīmes, pievērst uzmanību arī sistemātikas izmaiņām, papardes nodalījumam un papardes augu atrašanās vietai, kā arī pievienotai klāt evolūcijas laika schēmai. Kā arī parādās vēl viens atbalsta schēma, tas ir dažādu organismu šūnu schēmas. Tikai šūnu modeļi, tad ar organoidu attēlējam, bet bez nekādiem pierakstiem. Bet mācību procesā, protams, skolēns varētu šos komentārus, šīs piezīmes veikt un attiecīgi mācīties. Tad konkrēti par uzdevumu veidiem, kādi ir darbā saturā. Tad pirmā daļa, kur tiek pārbauda zināšanas un izpratne, ir 24 uzdevumi, kā jau teicu, tie atbilžu izvēles uzdevumi, kur ir 4 atbildes un viena ir pareizā. Šie uzdevumi ir uz ļoti konkrētām lietām, uz zināšanām, definīciju zināšanām, jeb jēdzienu zināšanām, tad kā piemēram visi piemēri no pagājušajā gada monitoringa darba, tad šeit kā 23. uzdevuma piemērs, kad skolēnam ir jāatzina definīcija, ko šajā gadījumā nozīmē epidēmija, pandēmija, un līdz ar to attiecīgi jāizvēlās konkrēta atbilde. Kā arī ir uzdevumi, testa uzdevumi, kā piemēram šeit 6. uzdevums, kur skolēnam jābūt izpratnei par to, kādi procesi notiek augu šūnās un dzīvnieku šūnās, un attiecīgi tad jāsameklē pareiza atbilde, lai saskatītu procesus, kuri notiek tikai augu šūnās vai tikai dzīvnieku šūnās. Un līdz ar to tādā veidā skolēnam ir jāanalizē dati, visa dota informācija, šajā gadījumā arī apzīmēt uz procesus ar reakciju vienādojumiem, un kā arī jāizprot vielas, kuras piedalās kā reakcijas izēvielas, gan arī kā veidojas kā reakciju produkti. Otrā daļā tiek pārbaudas prasmes. Šīs prasmes ir caurvīju prasmes, tad ne tikai bioloģijā, bet arī citus dabas zinātņu mācību priekšmetos, kā iespējams arī citos kursos skolēni apgūst, piemēram, skaidrošana, pamatošana, argumentēšana. Tad šeit ir uzdevumi, uz kuros skolēni ar bioloģijas zināšanām arī parāda, kādā
līmenī ir apgūtas šīs prasmes. Kā jau teicu, otrajā daļā ir 2 uzdevumi, un pirmais uzdevums, kurā ir 10 jautājumi, un šie īso atbilžu jautājumi. Tad uz konkrētu jautājumu skolēnam jāieraksta viens jēdziens, viens termins, vai jāveic neliels aprēķins, vai jāieraksta apzīmējums. Tad šie konkrētie uzdevumi neprasa lielu skaidrošanu, bet ļoti konkrētus jēdzienus. Piemēram, kā sauc orgānus, tad tas ir definīcijas, un skolēnam ir jāzina konkrētais jēdziens. Kā arī jāizprot, arī jāsavieno dotā grafiska informācija ar tekstuālo informāciju un jāsaprot, kā, piemēram, 1.3 uzdevumā sauc procesu, analizējot informāciju attēlā. Un, kā redzam, šeit skolēnam ir dota gan teksta informācijā, kur ir aprakstīts process, gan arī dota vizuāla informācija, kur skolēniem parādīts, kādā veidā notiek, kas notiek, un tad, protams, skolēniem tikai atliek uzrakstīt procesā nosaukumu. Otrajā daļā, otrajā uzdevumā ir arī 5 jautājumi, tā saucamie īso atbilžu jautājumi, kuri vērtējumi ar 2 punktiem, tad tas nozīmē, ka jāraksta vairākas lietas nekā tikai definīcijas vai tikai jēdzienu nosaukumu lietošana, bet, piemēram, šeit arī par procesu ir jāskaidro, kā notiek šajā gadījumā konkrētās vielas iekļūšana šūnā, izmantojot gan teksta dotu informāciju, gan vizuālu informāciju. Un šeit es gribētu pievērst uzmanību arī darbām mācību procesā, kā skolēniem, kā arī, to mēs arī varam redzēt, arī vērtējot skolēnu darbus, ir ļoti svarīga prasme tekstpratība. Tad ļoti rūpīgi jāizlasa teksts, un no šī teksta, kas ir dots, kas ir piedāvāts uzdevumā, jāpaņem maksimāli daudz informācijas, lai varētu strukturēt savu atbildi. Tad skaidrojot, izmantojot doto informāciju, gan vizuālo, gan teksta informāciju. Un šeit mēs redzam, ka ir aprakstīta etanola pazīmes, tad tas ir ūdenī un tauku šķīstoša viela, kas arī norāda uz to, ka šīs molekulas var brīvi pārvietoties caur fosforlipīdu dubultslāni, tad, ja tas ir tauku šķīstošā viela, un, ja mēs redzam vizualizāciju, tad attēla proteīna molekulas, un arī tekstā ir parādīts, ka šūna var iekļūt arī atvieglinātā difūzijas ceļā, līdz ar to skolēnam tās 2 lietas arī jāpaskaidro atbildē, kā process notiek, kā etanola molekula nokļūst šūnā. Tad vēlreiz aiciniet skolēnus ļoti rūpīgi izlasīt tekstu, strādāt ar šo tekstu, pasvītrot svarīgākos nepieciešamus vārdus, jēdzienus, terminus, kā arī maksimāli daudz informācijas paņemt no vizuālas informācijas, no attēliem, tabulām, datiem un citiem piedāvātiem vizuāliem risinājumiem. Un šajā prezentācijā, kā iepriekšējos gados, ievietošu šo slaidu, kurā vēlreiz precizēts, ko tad īsti nozīmē prasme skaidrot, argumentēt, un kā redzat, ka šeit ir gan formulējot galvenās idejas vai skaidrojot procesus, notikumus, parādības, un izmantojot bioloģijas zināšanas un izmantojot arī dotos zināmos vai dotos faktus, tādā veidā veidojas skaidrojums. Un ja skolēnam ir prasīts argumentēt, tad nepieciešams izveidot argumentu, tad argumenta struktūra arī īpaša, tad ir nepieciešams gan apgalvojums, gan ar tā pamatojumu, gan arī konkrētie pierādījumi, fakti, skolēnu zināšanas vai dota informācija vai kādu citu
citu zinātnieku ekspertu atzinumi vai vispārīgas lietas, kas skolēniem ir zināmas no bioloģijas satura. Tad šeit vēlreiz aicinu jūs aktīvāk sadarboties gan ar ķīmijas, gan ar fizikas skolotājiem, jo šīs prasmes nav tikai bioloģijas kursā apgūstamas prasmes, tad prasmes skaidrot un argumentēt skolēni mācās ļoti daudzos mācību kursos. Šeit ir nepieciešams ielikt klāt tikai bioloģijas saturu, bet skaidrošanas un argumentēšanas un pamatošanas prasmes mums ir ļoti līdzīgas. Tieši šo slaidu es ievietoju pirms nākamā slaida par uzdevumiem, kur tieši ir prasīts. Tad tā saucamie izvērstu atbilžu uzdevumi, kuri ir 4 uzdevumi, un kā piemērs no iepriekšējā gadā, šeit ir tikai ilustrācijai, kā ir dota informācija, gan teksta informācija par konkrēto situāciju, gan grafiska informācija ar datiem, lai skolēnam varētu, izmantojot šos visus piedāvātus datus, uzrakstīt vienu argumentu pēc skolēna izvēles par vai pret konkrētas darbības, bet pamatojoties gan uz dotu informāciju, gan uz konkrētiem skaitļiem, uz konkrētiem datiem, kas doti uzdevuma aprakstā. Un arī vērtējot šos uzdevumus, viens no kritērijiem arī ir šo datu pieminēšana vai šo datu izmantošana savā apgalvojuma pamatojuma veidošanā. Tad vēlreiz aiciniet skolēniem būt ļoti uzmanīgiem ar visu piedāvāto informāciju uzdevumā. Otrā daļā pēdējais uzdevums ir strukturētais uzdevums, ar kuru palīdzību tad tiek pārbaudīts pētniecības prasmes. Un šīs pētniecības prasmes konkrētajā pagājušajā gada monitoringa darba uzdevumā ir prasība izplānot eksperimentu, lai noteiktu, un šajā gadījumā ir pilnīgi pateikts priekšā, lielumi, kā šajā gadījumā trauka ieliet piena virsmas laukums ietekmē saskāpšanas ātrumu. Skolēniem tik daudz būtu jāsaprot, ka šos lielumus ir vai nav iespējams mērīt tieši, vai tos mērījumus vajadzētu veikt, netiešus mērījumus un attiecīgi tad šos lielumus iekļaut savā pētniecībā. Un tad dot informācija, tad tā teoretiska informācija, kā arī dot informācija par mērinstrumentiem, ir doti ieteikumi, piedāvāti ieteikumi, kā un ar ko var arī mērīt, kā arī tika piedāvāts eksperimenta veikšanai pieejami trauki, pieejamas vielas, ko skolēns varētu izmantot eksperimentā. Un šis ir uzdevums, ko skolēns arī mācību procesā ikdienā veica, visu pētniecisko ceļu izejot vai tikai tā daļu, bet šajā gadījumā šis 7. uzdevums prasa tikai daļu no tā, kā piemēram uzrakstīt lielumus, formulēt hipotēzu ar tās teoretisko pamatojumu, kā arī uzrakstīt eksperimentā gaitu. Un kā atbalsta skolēniem arī uzdevumā norādīts, kā eksperimentā gaitā, kas būtu jāatspoguļo, kas būtu jāpieraksta, lai šo eksperimentu varētu veikt, atkārtot un ņemot vērā izvirzītu hipotēzi un nodrošinot šo visu lielumu mērīšanu. Kā arī, atgādināšu vēlreiz, vienam no solim vai vienam ieteikumam jābūt noteikti par drošību vai ētikas ievērošanu eksperimentu laikā. Runājot par šo praktisko daļu un eksāmena saturām, šī pētnieciskā darbība bioloģija, kā redzat, ir viena no satura moduļiem. Un tad tas nozīmē, ka arī mācību procesā pētniecību skolēni mācās bioloģijā viennozīmīgi, bet arī citos mācību kursos, dabas zinātnēs, fizikā un ķīmijā.
Un šīs pētnieciskās prasmes, pētniecisko prasmju vērtēšana vai kritērija vai snieguma vērtēšanas līmeni ir vienādi mūsu priekšmetos. Tāpēc arī ir vērts šeit arī izskatīt, kā liederīgāk sadarboties ar citu kursu skolotājiem, lai skolēnam pilnveidotos pētnieciskās darbības prasmes. Kā redzat, šeit satura moduļi atbilst mācību programmas paraugām. Īpatsvars procentos norādīts, cik daudz ir konkrētajā valsts pārbaudes darbā, šajā gadījumā centralizētā eksāmenā, pārstāv konkrētais temats. Un tikai gribētu pievērst jūsu uzmanību, ka šie satura moduļi ir arī atbilstoši sasniedzamajiem rezultātiem standartā. Tad, kā redzat, organisma imunitātei ir neliels procents, tad līdz 10% tad saturā varētu būt šie uzdevumi, kaut tematā stundu skaits mums nedaudz vairāk nekā 7% no visu mācību kursa stundu skaita. Un par zināšanām un izpratni mēs runājām tad, kad skolēni veic testa daļu, bet par prasmēm šeit ir norādīts dažādas prasmes, kuras tiek pārbaudīts gan otrajā daļā dažādos uzdevumus, un no manām pieminētiem skaidrošanas, argumentēšanas prasmēm, protams, vēl arī ir citas prasmes, tad, kura tiek pārbaudīts uzdevumu vai uzdevumu daļā, kur skolēni analitiski spriež, tad pamatojot un skaidrojot dažādas dabaszinātniskas parādības un sakārības, kā arī izvērtē un reprezentē informāciju, un kā šeit arī redzat, kā arī pētnieciskā darbība šeit aprakstīta daudz plašāk nekā iepriekšējos gados monitoringa darbos skolēniem tiek piedāvāts uzdevumi. Līdz ar to gribētu šodien arī akcentēt jūsu uzmanību, tad skolēni ne tikai jāprot plānot pētījumu, bet arī jāprot strādāt ar pētījuma datiem, ja tādi ir doti, tad tos apstrādājot, analizējot, un iespējams formulējot secinājumus un izvērtējot pašu eksperimentu. Tad šīs pētniecības prasmes skolēniem ir pilnā komplektā ir jāapgūst arī bioloģijas kursā. Neliels akcents ir uz uzdevumiem, kuri sagrupēti dažādos izziņas darbības līmeņos, proti, ja šeit redzat, tad kopumā 1. 2. solo līmeņa uzdevumi ir apmēram 70–80%, kas ir procents ir īpatsvars diezgan lielāks nekā augstākās apguves centralizētajā eksāmenā. Un, ko nozīmē 1. 2. šeit tikai atkārtošanai un precizēšanai, kā skolēniem 1. un 2. līmenī ir elementāri jāatcerās, jāzina konkrēti jēdzieni, konkrētie fakti, atsevišķās lietas, kas ir saistīts ar bioloģijas saturu, kā arī jāveic darbības, algoritmi, dažādas paņēmieni, kur skolēni apgūst mācību saturu. Tad pārsvarā ir šāda veida uzdevumi. Un apmēram 33–35% ir uz 3. 4. līmeņa solo uzdevumiem, kur skolēniem jānorientējas jaunajās situācijās, demonstrējot savu zināšanas un izpratni bioloģijā, kā arī jāprot izvērtēt, lietojot savu zināšanas, un jāprot arī pārnest savas zināšanas iespējams uz situācijām, kas ir saistīts gan ar bioloģiju, gan ar citu zinātņu vai citu mācību priekšmetu saturu. Tādu uzdevumu, kā redzat, šeit nav daudz, apmēram īpatsvars tikai 5%, un pārsvarā tas ir šis pēdējais, 2. daļas pēdējais uzdevums, komplekss uzdevums, kur skolēni veic pētniecisko darbību. Tad atbalstam ir precizēti un piedāvāti indikātori bioloģijā optimālajā mācību saturas apgūves līmenim. Šīs indikātoru saraksts ir kā pielikums programmai, tad ir jau pieejams.
Un šie mācību satura apgūves prasību indikātori tad norāda uz moduļiem. Kā redzat, šeit ir tikai daļa, iekopēta tikai daļa no šī pielikumā. Tad ir norādīts gan satura moduļi, par kuriem es minēju jau sākumā, un arī šie moduļi ir atvērti plašāk, kur norādīts konkrētas prasības, tad proti indikātori, un norādīts arī sasniedzamā rezultāta koda no standarta. Plānotiem skolēniem sasniedzamiem rezultātiem dabas zinātnēs, attiecīgi optimālajā apgūves līmenī. Un šeit vismaz pagaidām informācija tāda, ka eksāmena vērtējums ir iegūts, ja darbs ir uzrakstīts uz 20 un vairāk procentiem. Tad, ja darbs uzrakstīts kopvērtējums ir mazāk par 20%, tad vērtējums nav iegūts. Optimālā līmeņa centralizēto eksāmenu skolēni var kārtot, kā kurs ir pabeigts. Tad bioloģijas gadījumā šāda situācija varētu būt 10. klasē, 11. vai 12. klasē. Tad skolēnam ir iespēja šo eksāmenu kārtot, ja skolēns vēlās, un obligāti jākārto, ja skolēns neizvēlās padziļināti kārtot vienu no eksāmenu no dabas zinātnēm. Pagaidām citas informācijas nav, bet sekojām. Iespējams, ka tad būs precizējumi tieši par šo centralizētā eksāmenā slieksni, tad šobrīd informācija, ka 20%. Tad, ja mēs runājam par atbalstu sagatavošanos eksāmenam, vēl ir viens materiāls, kas ir jau pieejams par pagājušajā gada valsts pārbaudes darbiem, tad monitoringu darbu un centralizētu eksāmenu bioloģijā padziļinātajā apgūves līmenī metodiskais līdzeklis, kurā tika analizēta skolēna sniegums visos uzdevumos, monitoringa darbā un dažos uzdevumus eksāmenā. Tad tur ir gan skolēni izvērtēti arī skolēna sniegumi, gan skolēnu atbildes, gan maldīgi priekšstati, gan arī nepareizās atbildes, gan arī izvērtēt paša uzdevumi. Šogad šajā mācību gadā tāds materiāls, metodiskais līdzeklis arī top. Būs pieejams janvāra beigās, februāra sākumā, bet tieši tagad es gribu akcentēt, ka šajā mācību gadā kā pielikums ir doti tā saucamais katalogs vai jēdzienu saraksts, kas būtu skolēniem ir jāzina, lai veiksmīgi nokārtotu centralizēto eksāmenu. Kā arī norādīts dažādas prasmes, elementārās prasmes bioloģija, kā skolēniem būtu jāapgūst, lai tiktu ar uzdevumiem bioloģijā. Piemēram, prasmēm tad ir kladogrammas, cilpskoka analizēšana, krustošanas schēmas veidošana un analīze, barošanas tiežu veidošana, kā arī šūnu organoidu apzīmējumu, tad atpazīšana. Un, kā redzat, šeit ir ļoti nedaudz, tas saraksts nav milzīgs, un arī tālāk seko arī jēdzieni, kuri visbiežāk ir pieminēti eksāmena uzdevumos. Tas ir tas saucamais checklist vai saraksts, kuru skolēns iziet cauri. Ja viņš saprot visus šos jēdzienus un terminus, tad skolēnam, manuprāt, nevajadzētu būt problēmām tad izprast pašu uzdevumu un arī uzrakstīt pareizo risinājumu. Tad metodiskai līdzekli, kurš gatavojas uz janvāra beigām, februāra sākumu, būs pielikumā, būs arī šo jēdzienu un prasmju saraksts. Par centralizēto eksāmenu bioloģiju augstākajā mācību satura apguves līmenī. Kā jau minēju, datums ir tas pats, 22. maijs. Šoreiz šajā mācību gadā tā ir piekdiena, un papildu termiņš nozīmēts 25. jūnijas. Arī īpašs datums uzreiz pēc svētkiem, pēc arī lūgums arī
plānot darbu tā, lai skolēni varētu labi sagatavoties. Un vēl viens moments, ja jūs sekojat arī centralizētu eksāmenu vai valsts pārbaudas darbu grafikām, tad šajā nedēļā kāds skolēni raksta pilda šo centralizēto eksāmenu bioloģijā. Šajā nedēļā, pirmdienā un trešdienā, ir eksāmeni fizikā un ķīmijā. Tad iespējams, tad šī nedēļa būs noslogota tieši dabas zinātņu mācību jomas skolēniem, kuri izvēlējušies šos eksāmenus kārtot. Tad ir viena lieta, kas šajā mācību gadā centralizētajā eksāmenā ir mainītā. Tad ir izsvitrota prasība, kā skolēni ievieto informācijas sistēmā piekļuvis materiālus, proti protokolus, pētniecisko darbu protokolus. Šajā gadījumā šī prasība ir atcelta. Tad nav nepieciešams ievietot, kā arī nav nepieciešams vērtēt šajā informācijas sistēmā šos darbus, bet aicinu kolēģi jūs neatlikt šos darbus, kā neuztver šo informāciju, ka tie darbi nav nepieciešami kā tādi, un tos var arī neveikt, bet tad dodam iespēju skolēniem veikt šo pētniecisko darbību, mācīties, trenēties, pilnveidot savas pētniecības prasmes, lai skolēni varētu veiksmīgi tikt galā ar uzdevumiem, kā jau minēju, optimālajā apguves līmenī, tas ar pēdējo uzdevumu, kā arī ar trešās daļas pētniecības uzdevumu augstākajā apguves līmenī. Tad pētnieciskās prasmes neizpaliek, bet prasība ievietot šos protokolus ir atcelta. Pirmā daļa, tāpat kā iepriekšējos gados, ir tiešsaistē, nedaudz ilgāk, tad 50 minūtes skolēni pilda šos uzdevumus tiešsaistē. Otrā, trešā daļa ir kopā, un skolēni to pilda uz papīra, un laiks ir 180 minūtes. Uzdevumu skaits ir sekojušais, un tad pirmā daļa, tāpat kā ir iepriekšējos gados, tad vēlreiz atkārtošu, ka šajā mācību gadā tādas lielas izmaiņas nav gan optimālajā, gan augstākajā apguves līmenī. Un tad šis eksāmena uzbūve, darba struktūra jums, kolēģi, ir jau pazīstama. Skolēni, kuri laicīgi gatavojas, seko līdzi un skatās iepriekšējo gadu darbus, tad viņam šis eksāmens jau ir pazīstams. Tad pirmā daļa, kur tiek pārbauda zināšanas un izpratnes, kura notiek arī tiešsaistē, ir 20 uzdevumi ar atbilžu izvēlēm, un arī ir 4 izvēles un ar vienu pareizo atbildi. Un, kā jau minēju, laiks ir 50 minūtes. Otro, trešo daļu skolēni veic vienā daļā, tad otrā daļa prasmes ir 4 strukturētie uzdevumi, kur ir gan īso atbilžu, gan izvērsto atbilžu uzdevumi. Un trešā daļā ir komplekss pētījums, kur ir 2 uzdevumi, tā saucamais plānošanas uzdevums, kur nepieciešams noteikt lielumus, izvirzīt hipotēzi un izvēlēties darba metodas, piedarumus, vielas, iekārtas, kā arī izstrādāt darba gaitu. Un otrais uzdevums, kur skolēniem ir piedāvāti eksperimenta dati, un ar šiem datiem ir izveidoti uzdevumi, tad pārbaudīt skolēnu prasmi, šos datus apstrādāt, analizēt, kā arī izvērtēt pētījumu un izdarīt secinājumus pēc piedāvātiem datiem. Otrās un trešās daļas uzdevumu skolēni raksta, kā jau teicu, darba lapas. Vēlreiz atgādinu, aiciniet skolēnus rakstīt salasamā rokrakstā zilu melnu pilspalvu, tad ar zīmuli ne. Un otrās un trešās daļas uzdevumus skolēni var pildīt sev ērtākā secībā. Kā jau teicu, centralizētā eksāmena laikā skolēni var izmantot datu bukletu. Datu buklets bioloģijā ir
viens un tas pats gan augstākajā, gan optimālajā mācību saturas apgūves līmenī. Tad šīs datu buklets skolēniem būs ļoti labi pazīstams un, protams, izmantojot to mācību procesā, un lai skolēniem viņš ir kā atbalsts. Un, protams, pirms eksāmenā skolēns saņems izdrukāto no mājaslapas datu bukletu un izmantos eksāmena laikā. Nekas nav mainījies centralizētā eksāmena augstākajā apgūves līmenī, tad 20% ir tas minimums, kad skolēns iegūs vērtējumu. Ja ir iegūt, tad kopvērtējums ir mazāk par 20%, tad vērtējums nav iegūts. Nedaudz piemēru no pagājušā gada centralizētā eksāmena augstākajā apgūves līmenī, tad kam pievērst uzmanību, jo šie testa uzdevumi atšķirās no optimāla līmeņa eksāmena ar to, ka skolēniem netiek prasīts konkrētas lietas, kas pārbauda tikai konkrēto faktu vai jēdzienu zināšanu vai terminoloģiju, bet arī nepieciešama izpratne. Piemēram, 6. uzdevumā, kur ir aprakstīta situācija un dots arī attēls, tad pirms atbildēt uz šo konkrēto uzdevumu skolēniem ir jābūt izpratnē, tad ko nozīmē šo konkrēto jonu, hidrogēnu karbonātu jonu klātbūtne asinīs, tad kādā veidā asinis veidojas, ja šo jonu klātbūtne vai šī jonu koncentrācija palielinās, tad kurā brīdī ir arteriālas, kurā brīdī ir venozas asinis, tad kā notiek šo asins plūsmu konkrētajā asinsritē, un tad attiecīgi tad skolēnam jāsaskata šīs koncentrācijas starpības konkrētajos asinsvados. Tad šeit ir ne tikai jāzina konkrētas lietas, bet jāanalizē dotā situācijā un jāizvērtē un attiecīgi jānonāk līdz pareizai atbildēji. Kā arī piemērs šeit ir 7. uzdevums, un pēc pagājušajā gada rezultātiem tad šīs uzdevums skolēniem mums bijis visgrūtākais, vislielāko grūtības pakāpi, un tad, lai skolēns atbildētu šo jautājumu, viņam jābūt pilnīgi izpratnē, kā notiek šī signāla pārnese gan uz smadzenēm, kāda ir smadzeņu loma refleksā norisē, un tad arī jāizvērtē konkrētais attēls, konkrētā situācija, un attiecīgi jāizvērtē katrs apgalvojums, lai atrastu un izvēlētos pareizo. Tad šis uzdevums bijis visgrūtākais pagājušajā valsts pārbaudes darbā. Otrajā daļā būs 4 uzdevumi, arī bez izmaiņām. Tad šie strukturētie uzdevumi, kur ir gan īsās atbildes, gan arī izvērstas atbilžu piedāvājums. Un šeit es gribētu kā piemēru piedāvāt tieši šo uzdevumu par to, kā un kur skolēni ir zaudējuši savus punktus vērtījumā. Tad ir dota informācija, gan vizuāla informācija, gan ir doti dati par procesa norisi, un ir arī aprakstīts situācija, aprakstīts process. Un tad 2-3 uzdevumā ir nepieciešams skaidrot, kā un ko eksperimenta dati liecina par procesu, par konkrētu procesu, par augu atlieku pušanu. Un ļoti daudz skolēni ļoti pareizi un ļoti korekti aprakstījuši datus, bet nebija sasaistījuši šo datu izmaiņu ar konkrētā procesa norisi. Un kā piemēru es arī tālāk arī parādīšu, tad kam jāpievērš uzmanība, lai skolēns varētu saņemt maksimālo punktu skaitu par skaidrošanu. Tad šeit ir jautājums, kā pareizi skaidrot. Tad trešā daļa komplekss pētījums arī šogad bez izmaiņām. Tad būs dota konkrētā situācija, skolēnam jāiedziļinās situācijā, jāstrādā ar tekstu.
un tad jāpierāda tad savas pētniecības prasmes. Un šeit labajā pusē slaidā aprakstītas visas prasmes, kas tiek pārbaudītas ar 2 uzdevumiem. Tad šie 2 uzdevumi ir tā saucamais plānošanas uzdevums un datu apstrādes uzdevums. Plānošanas uzdevums skolēnam jānosaka pētījumu lielumi, un tad jāformulē hipotēze un atkārtošu, atgādināšu, akcentēšu uzmanību, kā hipotēze ar tās teoretisko pamatojumu. Kā arī skolēnam ir nepieciešams izplānot pašu eksperimentu veikšanu, vai piedāvāto metodi, vai izvēlēties no piedāvātajām metodēm, un jāuzraksta nepieciešamos piedarumus, vielas. Tad šī būs tā plānošanas uzdevuma daļa. Un otrais uzdevums ir atkal darbs ar datiem. Tad ir šīs norādītas prasmes, kas skolēniem ir jābūt mācību procesā, tad datus reģistrēt, attiecīgi pierakstīt vai strādāt ar šiem datiem, apstrādāt šos datus, iespējams vizualizēt šos datus, kā arī prasme pētījuma rezultātus analizēt, izvērtēt pašu pētījumu, norādot stiprās puses un trūkumus un iespējamus uzlabojumu ceļus, kā arī uzrakstīt secinājumus. Un šeit arī akcentēju uzmanību, tad rakstot secinājumus jāpamato spriedums ar pētījumā iegūtajiem datiem. Tad secinājumi nevis vispārīgi apgalvojumi, bet iegūtajos datos balstīti apgalvojumi, secinājumi. Un šis ir piemērs par vērtēšanu, tieši pieminētais uzdevums, kur skolēnam ir jāskaidro, un kā redzat, šis skolēnu sniegumus, skolēnu atbildes mēs vērtējam ar punktiem pa līmeņiem. Un ja skolēns ir korekti apraksta datus un saista šos datus ar procesa norisi, piemēram, ka šajā uzdevuma dažādos laika posmos, un attiecīgi arī skaidro iemeslus, kāpēc šis pūšanas process notiek nevienmērīgi, un sasaistot to ar dzīvo organismu darbību, tad skolēns par šo skaidrojumu saņem maksimālo punktu skaitu. Bet, ja skolēns tikai skaidro datu izmaiņas bez norādēm uz konkrēto procesu vai tā dinamiku, bet saskata šīs izmaiņas, tad to viņš saņem mazāk punktu skaitu, bet ja viņš tikai apraksta datus, strādājot tikai ar grafiku, nepieminot pašu procesu, kurā iesaistīti dzīvie organismi, tad, kā redzat, šādā veidā atbildes vērtējamas ar 0 punktu. Tas arī bija tas uzdevums, kur skolēni pildot šo uzdevumu un sniedzot atbildes, zaudējuši vai nebija saņēmuši punktus. Tad arī mācību satura apgūves indikātori augstākajam apgūves līmenim ir piedāvāti pielikumā programmas, tad tos varētu arī saskatīt tāpat kā optimālajā apgūves līmenī norādīti satura moduļi, kuri ir izvērstāk piedāvāti ar konkrētiem indikātoriem un sasniedzamo rezultātu kodiem, kas atbilst plānotiem skolēnam sasniedzamajiem rezultātiem standartā, dabas zinātnēs, un šo materiālu, tad šo pielikumu es arī aicinu vai piedāvāju tad iedot skolēniem, lai viņi seko līdzi mācību procesā savam zināšanām. Ja kāds jautājums paliek neapgūts vai neizprast, tad to skolēns varētu pirms eksāmenā vai kādā citā laikā noskaidrot vai kopā ar skolotāju tad precizēt. Tad dodat iespēju arī skolēnam pašam sekot savām zināšanām un sekot savām līmenim, kā cik daudz un cik kvalitatīvi viņš ir sagatavojies eksāmenam. Tad visi šie indikātori, protams, ne jau visi vienā darbā, bet daļa no šiem indikātoriem tiks pārbaudīta konkrētajā valsts pārbaudas darbā.
Un runājot par saturu, tad arī šis saturs atbilst mācību programmas paraugā piedāvātajiem tematiem. Kā redzat, šeit ir viens satura bloks, kas ir ārpus mācību programmas, bet šīs biotehnoloģijas un bioloģijas zinātnes sasniegumi, tad šie uzdevumi ir katrā tematā izskatāmās, līdz ar to šeit programmā viņi izdalīti kā atsevišķs bloks vai atsevišķs modulis, un procentu skaits ir pietiekuši liels, tas ir līdz 1/5 daļai no visa darba, tad ir uzdevumi, kas ir saistīti ar bioloģijas sasniegumu, zinātnes sasniegumiem un biotehnoloģijām. Un kā pētnieciskā darbība bioloģija, kā redzat, ir 3. daļa no darba, ir uzdevumi, kas pārbauda skolēnu prasmes, pētniecības prasmes. Tad dodam iespēju skolēniem apgūt šīs prasmes, dodam iespēju viņiem šos darbus veikt, strādāt ar plānot, veikt eksperimentus, strādāt ar datiem un arī šos datus analizēt, izvērtēt pašu eksperimentu un izdarīt secinājumus. Un vēlreiz atkārtošu, ka to skolēni mācās ne tikai bioloģijā, bet arī citos dabas zinātņu mācību kursos. Attiecībā uz piedāvātajiem uzdevumiem dažādos izziņas darbības līmeņos. Šeit akcents varbūt atkal uz tiem pašiem uzdevumiem, kas pārbauda 1., 2. solo līmeņa skolēnu prasmes. Tad šeit jūs redzat, ir mazāk, tad ir 60%, tad ir 40% 3., 4. līmeņa uzdevumi. Tad vēlreiz ne tikai skolēnu konkrētas zināšanas, bet spēja šīs zināšanas pielietot, lai skolēns varētu parādīt savu izpratni, konkrētā satura izpratni, kā arī daudz sarežģītākās lietas, kur skolēnam jāpielieto arī dažādas prasmes, vispārīgās prasmes, balstoties uz zināšanām bioloģijā. Un noslēgumā arī vēlreiz pāris slaidi par to, kur meklēt informāciju, un arī jūsu daudz jautājumu bija, tad, kur ir publicēts, vai ir publicēts datu buklets, vai ir pieejami indikātori. Jā, tad skatāmies šobrīd valsts pārbaudas darbu programmas, kas ir pieejamas Valsts izglītības attīstības aģentūras mājaslapā pie sadaļā valsts pārbaudas darbi. Un meklējam programmas. Programmas ir atsevišķi gan optimālajā mācību saturs apgūves līmenī, gan augstākajām mācību saturs apgūves līmenim, un tad pielikumos jūs redzēsiet indikātorus konkrētajām saturām. Datu buklets ir pieejams abās sadaļās, gan optimālajā, gan augstākajā apgūves līmenī, kā atsevišķs dokuments, kā atsevišķs fails, bet vēlreiz atkārtošu, kā mums datu buklets ir viens un tas pats, gan optimālajā, gan augstākajā apgūves līmenī. Noslēgumā lietas, ar ko saskarās vērtētāji un ar ko mēs saskaramies redzot konkrēto skolēnu sniegumu un reizēm domājot, ka skolēns varētu iegūt labāku vērtējumu, ja viņš nebūtu pieļāvis šīs neprecizitātes. Un reizēm tas nav saistīts ar konkrētām zināšanām, mācību priekšmeta vai zināšanām satura, bet ar tādu īpašu attieksmi, iespējams paviršu attieksmi, līdz ar to ir vērts atgādināt skolēniem, ir dažas lietas, kur skolēns ievērojot varētu saņemt labāku vērtējumu. Ir daži piemēri ar konkrētiem skolēnu sniegumiem, un varbūt ir vērts pārunāt ar skolēniem. To es pārunāju, kolēģi, ar jums katru reizi, un atvēlēšu laiku arī šoreiz. Tad jābūt salasami rakstītām atbildēm, lai nav pārpratumu, lai vērtētājam ir viennozīmīga
viennozīmīgi skaidrs, ka skolēns zina atbildi un šo atbildi piedāvā. Šeit piemērs ir no iepriekšējiem gadiem, kad jānorāda konkrētas personas dzimums, pamatojot atbildi, un skolēns par to saņemot maksimālu punktu, var zaudēt 1 punktu par to, ka skaidrojuma pamatojuma nav korekti pārprotami ir uzrakstīts pamatojums. Tad, ja tā persona ir sieviete, kas arī ir pareizi, un jo sieviete, tad sievišķiem organismām ir X chromosomas, tad šīs XX, otrais X uzrakstīt tā, ka var arī pārprasts, vai tas ir X. Mēs kā vērtētāji, kā speciālisti zinām, ka tur tā kā jābūt iespējams, ka tas arī Y, ka skolēns nezinot uzrakstīja kļūdaini. Bet šeit arī var strīdēties. Šajā gadījumā, konkrētajā gadījumā atbildi vērtēt skolēnu labā, bet aiciniet skolēnus tādas lietas nepieļaut, jo var rasties dažādas situācijas. Un tas nav skolēnam par labu. Vēl ir ļoti precīzi jāizmanto jēdzieni. Un, kā jau teicu, metodiskie līdzekļi, kas būs pieejams janvāra beigās, februāra sākumā, tad šo jēdzienu saraksts būs piedāvāts. Protams, tas nav vienīgais, to jūs varētu arī tur vairāk, protams, izmantot, bet tur piedāvāt saraksts ar jēdzieniem, kuri visbiežāk lietot eksāmenos. Un šajā atbildē skolēns ir zaudējis punktus par to, kā rakstot neizmantojot bioloģijas terminoloģiju, tad pēc jēgas iespējams skolēnam ir izpratne, bet nav tieši bioloģijas jēdzienu lietošanas, un punkts nav saņemts. Tā kā redzat, skolēns atbildot uz jautājumu, kā savas baktēriju spēju reaģēt uz antibiotikām, raksta, ka tā ir veiksmīga vai acīm redzami antibiotikas ļoti garšo. Ļoti precīzi jāraksta atbilde to, kas ir prasīts. Tad arī šis ir viens no iepriekšējo gadu sniegumiem. Tad, kā redzat, šeit ir arī tāda situācija, kad vērtētājiem var būt dažāds skatījums uz to, vai ir pareizi vai nepareizi atbildēts. Ja šajā uzdevumā ir prasīts konkrēta lieta, jāuzraksta struktūrā, tad viens konkrēts vārds, kas ir dots no tiem jēdzieniem, terminiem, kas ir doti. Skolēns raksta visus 4, piedāvājot tos secībā. Viņa galvā iespējams pareizā secībā, bet mēs kā vērtētāji, mēs kā cilvēki no malās nevaram tad konstatēt, vai šī secība skolēna domās ir no mazākā uz augstāku, uz lielāku vai no lielāku uz mazāko. Jo tad skolēnam iespējams ir izpratne, iespējams viņam ir zināšanas, bet lūdzu aiciniet skolēnus tad nepārprotami uzrakstīt tieši to, kas uzdevumā ir prasīts. Šajā gadījumā prasīts uzrakstīt tikai vārdu gēns. Arī ļoti bieži skolēni liek domāt vērtētājiem pašam izdomāt atbildi, piedāvājot vērtētājiem pašam skatīties tur, kur skolēns uzskata ir pareizi atbildi. Atkal tas pats uzdevums par dzimumu, kur ir tam pamatojumam jābūt uzrakstītām. Tad šajā gadījumā skolēns gan zaudējis 1 punktu, tad norādot pareizi dzimumu, skolēns neuzraksta pamatojumu, kas tad īsti redzams tajā vietā, kur ar bultiņu viņš liek skatīties vērtētājām. Tad punkts ir zaudēts. Par pētniecību, kas joprojām ir izaicinājums mūsu skolēniem, tad šeit runājot par lielumiem un to mērvienībām, gribētu arī kolēģi jūsu uzmanību akcentēt un arī skolēniem, tad ļoti uzmanīgi izlasam, ja uzdevumā ir prasīts uzraksti lielumus un to mērvienības, tad tam mērvienībām ir jāparādās. Var gadīties, ka, piemēram, tad, kad ir
kvalitatīvie lielumi, tad iespējams, ka to mērvienību var arī nebūt. Tad attiecīgi uzdevumā tās mērvienības netiks arī prasītas. Tad, ja uzdevumā ir nepieciešams uzrakstīt pētījumu lielumus un to mērvienības, tad mēs arī nosakam neatkarīgo atkarīgo lielumu ar mērvienībām. Un fiksētie lielumi, ja ir prasīts daudzskaitlī, tad jābūt vismaz 2 būtiskākiem lielumiem, kuri var ietekmēt procesu un eksperimenta datus, tad tiem jābūt uzrakstītiem. Šeit ir piemērs skolēna sniegumu, kas nav ieguvis punktus, kā redzat, tad izpratne par pētniecību skolēnam ir īpaša, un tad ir atkal iespējams skolēns nav pietiekoši daudz šādā veida darbus veicis, mācījies šīs pētnieciskās prasmes, kaut noteikti šos lielumus. Par hipotēzi runājot, tad arī norādot lielumus un sagaidāmo vai paredzamo likumsakarību starp šiem lielumiem un ar teoretisku pamatojumu un zināšanām bioloģijā, kāpēc šī likumsakarība var būt. Šajā gadījumā piemērs arī ir ar skolēna neveiksmīgo hipotēzi, tad arī šis skolēns nav saņēmis punktus, un redzam, ka skolēni saskata dažas lietas, kas iespējams varbūt arī dotas uz situācijas apraksta, bet šajā gadījumā pat šie lielumi, ko skolēns piedāvā kā hipotēzi, pat nebija piedāvāt situācijas aprakstu, un tas ir skolēns atcerētais pētījums, kas arī, protams, neatbilst uzdevuma prasībām. Nākamais arī domājot par darba gaitu, kurā par šo uzdevumu skolēniem ir diezgan liels punktu skaits, tad arī prasīts vairākas lietas, kas skolēniem būtu jāievēro, tāpēc arī aiciniet skolēnus ļoti uzmanīgi izlasīt pašu uzdevumu, kur arī prasīts, tad, kas būtu jānorāda darba gaitā. Un tur noteikti parādīsies lietas, kas skolēnam pēc vērtēšanas kritērijiem tiks arī vērtēts, par ko skolēns arī saņems punktus par uzrakstīto darbu gaitu. Tad attiecīgi par neatkarīgā un atkarīgā lielumu mērīšanu, kā arī nemainīgo vai fiksēto lielumu nodrošināšanu, ka tie nemainīsies, kā arī par darba drošību. Iespējams ir vēl lietas, tad uzdevumā ļoti precīzi būs norādīts, kas darba gaitā būtu jāievēro. Tad aiciniet skolēnus ļoti uzmanīgi izlasīt un attiecīgi šīm prasībām tad šo darbu gaitu izveidot. Attiecīgi šeit arī piemērs ar skolēnam neveiksmīgu sniegumu, par ko skolēns nav saņēmis punktus. Tad viens no pēdējiem slaidiem ir tas, kas tad aiciniet skolēnus tomēr ievērot prasības valsts pārbaudes darbiem, tad atbildes rakstīt atvēlētajā vietā. Ja jūs zināt, ka skolēnam ir īpašas vajadzības, piemēram, liels rokraksts vai slikta redze, tad arī var šo kā atbalsta pasākumu nevis aicināt, bet pieprasīt šo eksemplāru palielinātā druka, kur skolēnam ir iespēja rakstīt. Bet šajā gadījumā šeit nav problēma ar rokrakstu lielumu. Iespējams, ka arī skolēns redzot, izlasot uzdevumus, tad raksta daudz vairāk nekā šajā uzdevumā ir prasīts. Tā kā aiciniet skolēnus ļoti uzmanīgi, arī trenējiet skolēnus mācību procesā, rakstīt tur atvēlētajā vietā un izmantot laiku lietderīgi un iespējams arī ierobežotā laika pildīt uzdevumus, lai skolēniem ir mazāk stresa eksāmenā laikā. Un pēdējais slaids ir par atbalstam dažādām vietnēm. Šeit es aicināšu izmantot
kā jau minēju vairākas reizes šodien, indikātorus, kur ir ļoti precīzi aprakstīts prasības tieši konkrētajām kursam, konkrētajā apguves līmenī, kā arī iepriekšējo gadu valsts pārvaldes darba uzdevumus, kuriem ir piedāvāti arī vērtēšanas kritēriji un pareizas atbildes. Līdz ar to iepriekšējo gadu uzdevumi ir pieejami. Pieejami Valsts izglītības satura centra mājaslapā sadaļa valsts pārvaldes darbi, tad arī iepriekšējo gadu uzdevumi, valsts pārvaldes darba uzdevumi tur pa gadiem ir pieejami. Kā arī izmantojam Bioloģija 1 un Bioloģija 2 piedāvātos digitālos mācību līdzekļus optimāla un padziļināta kursa īstenošanai, kā jau pieminēju 2023. un 2024. mācību gada metodiskos līdzekļus, kur ir aprakstīti skolēnu sniegumi, gan arī paši uzdevumi un uzdevumu grūtības pakāpes un izšķirtspēja, kā skolēnus arī vērtē pēc konkrētiem uzdevumiem, un kā arī mūsu visa eksāmena ir veicies konkrētajā mācību gadā. Tad arī šī mēneša beigās un februāra sākumā būs arī pieejams metodiskais līdzeklis par pagājušajā gada monitoringa darbu un centralizēto eksāmenu bioloģijā padziļinātajā apguves līmenī. Kolēģi, paldies par uzmanību!